tāds vecvagads. Valdemāra Baumaiņa balvas ieguvējs 2012. Gadā. Sezonu spēlēja Lietuvā. Vai balva bija kā pārsteigums? Grūti pateikt. Negaidīt jau Vikuma piezņēmu pateikt, bet pašam prieks. Un, nezinu, vai negaidīt vai gaidīt, bet bija pārsteigums, man piezņēmu pateikt. Pagājuši divi gadi Žalgiris sistēmā, vai jūt, ka es ticu tuvāk lielajai komandai? Nu, vai tieši lielajai komandai grūti pateikt, bet noteikti esmu progresējis par šiem gadiem. Un, tomēr to parādīja, ka man paaugstināja, paņēma no otrās komandas, no Žalgiris otrās komandas uz pirmo līgu. Vien parādīja, ka viņa man reiķinās. Kaut kāds progress ir bijis, un cerams, ka tagad ies tikai uz augšu visu. Jā. Kas zina, varbūt šīs sezonas varbūt man paņems, to nezinu. Jā. Par nākamo tu jau zini, vai spēlēs turpināt Baltāju, vai kādu variantu? To vēl nevar zināt, cik es sapratu, tad tur vēl notiek runas, jo Baltāja komanda kā tāda, vai viņi vispār būs vai nebūs. Bet, principā, es esmu sistēmā, un tur, kur man liks spēlēt, tur es spēlējuši. Jā. Cerams, ka tā būs tā pirmās līdz komandā, un es pierēju iespēju, tā arī būs. Pašā Kaunijā Žalgiris laikam ir pāri visam tur, bez variantiem. Protams, Žalgiris ir pāri visam, un mēs tā kā bijām Kaunijas klubi fanklubs, un varēja redzēt, ka interese nebija vairs tik liela, ka uz Žalgiri, protams, uz Žalgiri nāk tur 10-15 tūkstoši uz mūsu spēli, tur labi atnāk 100 cilvēku, tur mums nevar salīdzināt. Tāda dzīvaņa atšķirība. Pirms dažām dienām atgriezies no Ķīnas, kopā Latvijas otro izlasi. Milzīga valsts, arī Eiropieti varbūt eksotiska valsts. Kāda bija tava iespēja Ķīnā pa Ķīnu? Kā valsti? Kā valsti apmēram bija ar to reiķinājies, kā tur būs un kā tur viss izskatīsies. Nekas tā īsti nepārsteidz. Tiešām interesanti bija aizbraukt apskatīt visus tos celtnes un kā viņiem viss citādāk ir. Daudz vairāk iedzīvotāji, daudz vairāk mašīnas uz ielām. Tie attāli bija daudz citādāk nekā šeit. Nu, biju reiķinājies un apmēram jau nojaut, kā tur būs, un nekas man tā īsti nepārstāv. Viens varētu izbraukāt? Viens diez vai man tur vajadzēja, kāds pulciņus man palīdzēt. Jā. Par spēlēm, tur bija amerikāņu komanda, Nīderlanda, ķīnieši. Kā vērtē spēles? Par spēlēm es uzskatu, ka līmenis bija diezgan vienlīdzīgs un arī diezgan labs, un visas komandas bija samērā līdzīgs. Izdevās nospēlēt pāris veiksmīgas spēles, gan individuāli, gan kā komandai, bet bija arī tādas netika veiksmīgas. Principā, es uzskatu, ka personīgi es sevi diezgan labi parādīju, un treneris Bagasis arī bija apmierināts tā, ka redzēsim, kas būs tālāk. Ir iespēja, ka tiks uzaicināts uz lielās izlases treniņiem? To grūti pateikt. Tagad treneris Bagasis teica, ka nedēļas laikā viņš noskaidros, kas tur ko piedzējušies spēlētājiem, kas spēlēs, kas nespēlēs, un tad man teica, ka apmēram nedēļas laikā padod ziņu. Jau pagājušas pāris dienas, tā kā tuvākajā laikā jau vajadzētu būt tā kā zinām. Jā. Pašam ir interesi spēlēt U20 arī šogad? Protams, ir interesi. Jā. Man principā ir tā, kur man liks, tur ir spēlējuši tajā komandā es arī spēlējuši. Protams, U20 tas būtu pie saviem vienaudžiem, varbūt tik pie lielāka spēles laika un varētu vairāk izcelties un tamlīdzīgi, bet savukārt pie lielajiem, ja es tiku, tad tā būtu visam cita pieredze un cits līmenis, cita ātruma un abi varianti būtu tiešām. Jā. U20 divas īpatnības, šogad neviens netiek ārā. Un otrais, tomēr, labākais sastāvs nebūs. Būs Edmunds Bukuls, Dārs Bertāns, atsimzot, nebūs šogad. Ar to jau bija jārēķinās, jo Dāvis, kā mēs redzējām, jau pagājuši, kad bija piesaicīts lielai izlasē. Šogad, cik es sapratu, tad komanda vēlās, lai viņš spēlētu tikai vienā izlasē.
Jā. Treneri vienojušies, ka viņš spēlēs lielajā. Pēdējā viņš pieņem tādu lēmumu, brauks Ameriku un pilnībā atbalst. Un viņš ir ļoti labs spēles aizbīs, daudz spēles aizbīs jauniešu. Mēs kopā spēlējuši un jauniešu ļoti. Jā. Viņš pieņem tādu lēmumu un prieks par viņu. Pašam kādā brīdī arī bija doma par Ameriku, vai ne? Nu jā, bija tur bija daži varianti arī, bet es kaut kā diezgan ātri pieņēmu lēmumu tomēr nebraukt, jo tomēr baigi tālu prom no mājām un tomēr rēti satīt draugus, atcāvus, nu, nebūtu tas pats un tomēr nezinu, vai varētu visturēt. Un Lietuva ir līdzvērtīgs variants? Nu, Lietuva tomēr es varu atbraukt, ka reizi mēnesi satīt visus, arī uz skolu aizbraukt un tomēr tas ir daudz tuvāk un tomēr bija vairāk sajūta, ka esam vairāk tuvāk mājām. Kad būs izlaidums? Izlaidums būs jūlija vidū. Kaut konkrēti datu nezinu, bet cerams, ka tikšu mūsu. Lai veicās! Paldies!